Zāļu iekļaušanu kompensējamo medikamentu sarakstā migrēnas pacienti gaidīja jau sen. Tās ir dārgas un izmaksā no vairākiem desmitiem līdz pat vairākiem simtiem eiro mēnesī. Gita Rubena atzīst, ka līdz šim meklētas dažādas iespējas. Tostarp zāles pērkot Lietuvā, kur atsevišķus medikamentus var dabūt pat teju trīs reizes lētāk. Finansiāli tas griež ļoti, bet mēs ar manu ģimeni esam izvēlējušies modeli, kad es strādāju mājās tik, cik es varu. Līdz ar to tad dienās, kad es patiešām jūtos slikti un lai nepārsniegtu šīs te vēlamā ieteicamās zāļu devas mēnesī, es ir dienas, kad es nedzeru zāles, vienkārši noguļu šo dienu nomokos, kad vajag, tad dzeru zāles. Taču tabletes, kuras lieto sākoties lēkmēm, kompensējamo zāļu sarakstā neiekļāva vispār, bet reizi mēnesī veicama injekcija, kura ļauj sāpēm nesākties, iekļāva, bet ar īpašiem nosacījumiem ar Austrumu vai Stradiņa slimnīcas koncīliju lēmumu. Un nav skaidrs, vai tā pienāksies. Turklāt migrēnas pacienti jau secinājuši, tiem, kam tās nepiešķirs koncīlijas, būs jāmaksā vēl vairāk. Dita Balodi tāpēc atzīst, ka lielu prieku ziņu par zāļu iekļaušanu sarakstā nenese. Iekļauts ir šļircējamās, spricējamās zāles Ajovī, un pirms tam mēs paši viņas maksājām 320 eiro mēnesī. Un līdz ko iekļau kompensējamā sarakstā, valsts atmaksā 554 komats kaut ko, un pēc pāris nedēļām pacēla arī mums kā parastiem patērētājiem pacēla cenu 550 eiro. Proti, tā ir tā cena, kas aptiekā, jā? Kas aptiekā, jā. To, ka cena pēc zāļu iekļaušanas kompensācijas sistēmā tiešām ir augstāka, ražotājs apstiprina. Uzsākot medikamentā jau izplatīšanu Baltijas valstīs, farmācijas kompānija Teva Baltics, apzinoties nepietiekamās un ļoti ierobežotās migrēnas pacientu iespējas saņemt inovatīvu terapiju Latvijā, nodrošināja samazinātu zāļu cenu ierobežotam zāļu apjomam līdz medikamentu iekļaušanai kompensējamo zāļu sarakstā. Tādējādi uzlabojot zāļu pieejamību tiem migrēnas pacientiem, kuriem šī terapija nepieciešama visvairāk. Paula Stradiņa slimnīcā gan saka, labi, ka vispār beidzot šiem pacientiem kaut ko sāka kompensēt, jo migrēna ir viena no biežākajām diagnozēm un otrs biežākais iemesls darba nespējai. Protams, mēs arī no ārstu puses esam gribējām vairāk, ja, ne tikai šo specifisko profilaksi, kas vajadzīga nelielam slimnieku rokam. Un pie tam tas ir patreiz iekļauts tikai viens medikaments, bet ir vēl citi veidi. Bet arī tie lētākie, nespecifiskie preparāti. Arī mēs gribētu sagaidīt, un mēs esam par to arī cīnījušos šos 20 gadus. Piesakot iekļautās zāles kompensējamo zāļu sarakstā piedāvātie kritēriju to apmaksai bija mazāk stingri, bet diskusija rezultātā pacientu grupa sašaurināta. Tā ir neliela, tā ir šaura pacientu grupa, bet ar kaut ko mums bija jāsāk. Nacionālajā veselības dienestā skaidro, ka viss atduras pret finansējumu un, ja būs iespēja, medikamentus liks klāt un pacientu loku paplašinās. Tas ir atkarīgs no tā, kāds būs piešķirtais finansējums, lai mēs varētu nodrošināt turpināt tātad šos te medikamentu, citu medikamentu grupu iekļaušanu kompensējumu zāļu sarakstā. Tomēr finansējums, lai arī gadu un arī šogad palielināts, pēc veselības ministrijas teiktā arī ir lielākais klupšanas akmens, ne tikai runājot par šo, bet arī citām pacientu grupām, kas gaida uzlabojumus. Mums vajadzētu sistēmas attīstībai vismaz 150 miljonus. Šobrīd Nacionālajā veselības dienestā ir izvērtēti 70 medikamenti, kurus varētu iekļaut kompensējamo zāļu sarakstā. Tie ir izmaksu efektīvi, tiem ir ieguvums pacientu ārstēšanai. Tātad viss ir novērtēts arī cena atbilstoši efektam. Bet ja mums tagad ir tātad, kā jau es teicu, 14,6 ir šis te, nu kā lai saka, jaunu zāļu iekļaušanai, tad ja mēs skatām pret 150, nu, tas ir 10 reizes mazāk. Turklāt kompensējamo zāļu budžets ik gadu tiek apstiprināts ar jau ieprogrammētu deficītu pat apstiprinātajiem medikamentiem. Gadu no gada sākumā tiek ieplānota viena summa, bet gada beigās ir cita, lielāka, un šiem jau plānošanas laikā prognozētajiem izdevumiem nauda vēl tiek prasīta papildu piešķīrumu veidā. Arī tagad, vērtējot veselības ministrijas plānus par papildu līdzekļiem šim gadam, finanšu ministrija norāda, ka tie neatrisina finanšu deficīta jautājumu, kas jau zināms, gada beigās būs ap 17 miljoniem. Lai arī kopējais budžets ik gadu aug, visu pieaugumu veselības ministrija negrib novirzīt deficīta dzēšanai.
nu, ir izvēle. Mēs nosedzam daļu deficīta, bet mums kaut ko vajag arī attīstībai, jo ja mēs piešķiram vairāk naudas jaunām zālēm, tas nozīmē, ka mums iegūms arī ir ekonomikā. Mēs varbūt tieši to neredzam un nevaram paņemt no zāļu kompensācijas sistēmas. Mēs tur neietaupam, jo vajag vairāk, bet kopumā ekonomika ir ieguvēja. Tātad mēs nevaram skatīties tikai deficīta virzienā, bet mums ir jāskatās arī attīstības virzienā, lai kopumā sabiedrība iegūtu un būtu veselāka. Šobrīd kompensējamos medikamentus gadā saņem nepilni 300 tūkstoši pacientu. Ar jau konceptuāli ieplānoto budžeta pieaugumu šogad klāt vajadzētu nākt vēl ap 800, bet nākamgad un aiznākamgad virs 1500. Taču tāpat valsts nevarot atļauties medikamentus pat visām diagnozēm, kas atzītas kā tādas, kurām zāles būtu jākompensē. Vienlaikus vēl papildu naudu jau ieplānotajiem piešķīrumiem veselības ministrija visdrīzāk nesagaidīs, jo valsts makā vairāk naudas nebūšot. Pie tā, kā es vēlētos to labprāt atrisināt, tas nav manās iespējās. Ekonomika, tā teikt, maksā nodokļus, cik viņi var maksāt, tas ir uz robežas. Mēs redzam, ka mēs ņemam pietiekami daudz ārā no ekonomikas nodokļus, ja, bet palielināt es to, es redzētu, ka vēl aizsardzībai vajadzētu par to mēs varam runāt, bet citām sfērām šobrīd tas nebūtu iespējams. Tā kā es gribu teikt, ka valdība jaunas izdevumus uzņemties nevar. Ne tikai migrēnas slimniekiem, bet arī daudzām citām pacientu grupām tas nozīmē vēl lielāku neskaidrību, vai un kā turpmāk notiks zāļu sarakstu papildinājumi. Pacientu organizāciju tīkla vadītāja Baiba Ziemala atzīst, ka jau ir sāpīgi skatīties uz ministriju mūžīgo stīvēšanos par naudu. Iespējams, ka mums tieši tāpēc ir mazāku šo te cilvēku pirktspēju, sliktāka veselība, tikai tāpēc, ka mēs nevaram nodrošināt saviem iedzīvotājiem pamat pakalpojumus, kas ir nepieciešami, lai viņi dzīvotu normālas dzīves. Un katru gadu atrunāties par to, ka mums nav naudas, ka jūs prasat kaut kādas neiespējamās lietas, nu, mēs nekur nenonāksim, jo šis dialogs, kā mēs redzam, vismaz pēdējos laikam 30 gadus, viņš arī tāds ir. Vienkārši viena nedod naudu, otrs saka, ka mums vajag arvien vairāk naudu, un tas zelta vidusceļš ir kaut kur pa vidu, bet mēs viņu nemākam atrast.